Eksperiments ar aftermarket kvēpu filtru. Mūsu darba kolēģim ir šāds te auto Ford Transit 2020. gada ar nobraukumu nepilnu 60 000. Tagad apskatē mērocietās daļiņas tam parādīja 4,7 miljoni. Kolēģis ikdienā nebrauc liels gabals, līdz ar to šāds iznākums jau bija gaidāms. Tagad mēs uzstādījām aftermarket filtru, kas ir nopērkams pie mums. Paskatīsimies, ko mums rāda pēc šī filtra nomaiņas. Tātad ieliekam zondi un nospiežam sākt. Un, kā var redzēt, mērījumos no 4,7 miljoni šobrīd ir nepilni 2–3 tūkstoši. Tā kā jauns filtrs strādā. Pamērīsim arī pēc kāda mēneša, lai redzētu, cik tad mums ir jau tās daļiņas. Un reku izpūtais kādā stāvoklī, tur ir pilnīgs melnums iekšā. Tā kā tie, kas saka, ka aftermarket nestrādā, šobrīd tas strādā. Redzēs, kas būs pēc mēneša un vēlāk. Un šim auto aftermarket filtrs maksāja 500 eiro. Tiekamies pēc mēneša ar jauniem mērījumiem.